Viens no pirmajiem patriotismu mēneša ieskaņas pasākumiem plānos Lācu Plēšu krosus. Biķernieku kompleksējā sporta bāze 11. Oktobrī norisināsies skrējiens par Latviju, kurš paies visiem zināmā varoņa eposa Lācu Plēšu zīmē. Jāsaka paldies tiem organizatoriem par jaunām idejām un iniciatīvām, kas Rīgā katru gadu parādās un ņemot vērā to, ka Lācu Plēsis ir mūsu latviešu tautas viens no galvenajiem varoņiem, kuram mēs visi gribam līdzināties, gribam būt stipri un pārliecināt par sevi, tad bez Nordea maratona, kas tagad ir taps par Latelekom maratonu un vēl citiem tādiem pašiem pasākumiem, es teiktu, ka rudenī arī vajag nodarboties ar sportu un distances nav garas. Nu, ja es Nordea maratonā jau 4 gadus skrienu 10 km, tad šeit varētu mēģināt kādu vienu distanci paņemt. Līdz ar to nu, no Rīgas domas puses ir gan organizatorisks, gan finansiāls atbalsts šim pasākumam un mēs uzskatām, ka kopā ar labiem un tādiem organizatoriem, rīdziniekiem un Rīgas domu kopā mēs atkal kaut ko varam piedāvāt papildus tādu, kas ir nu, gan veselīgs, gan piesaista cilvēkus un audzina patriotismu mūsu valstī, mūsu pilsētē, bet ar to būs jāskrien. Kā atzina Juris Kokains, galvenais nebūs rezultāts, bet gan kopā būšana un pozitīvas emocijas. Mēs gribējām kopā ar šo te nacionālo ideju arī atdzīvināt to krosa tradīcijas, jo, ja mēs paskatāmies, tad krosa īstenībā Latvijā nemaz tik daudz nav. Tāpēc radās kopā šis te projekts Lācu Plēšu krosa, un lai tas būtu pieejams visiem, tā ideja ir par to, ka mums būs vairākas distances, kā jau Pļaviņkungs teica, ka būs jaunākajiem būs 6 mēneši, vecākiem, es zinu, kad ir pieteikušies, jau arī ir vecmāmiņas un vectētiņi, kas ir ģimeņas skrējienā, bet mēs ļoti, ļoti aicinām, speciālas distances ir veidotas skolām, speciālas distances veidotas jauniešiem no 12 līdz 15 un no 15 līdz 17. Un es ļoti aicinu skolas būt atsaucīgas un iesaistīties šajā pasākumā, jo nav galvenais uzrādīt rezultātu. Šeit būs galvenais atmosfēra, šeit būs galvenā kopā būšana. Skrējiem dalībniekiem būs iespēja sasensties ar olimpisko vicečempionu pludmales volejbolā Mārtiņu Pļaviņu un Rīgas vicemēru Andri Ameriku. Es noteikti piedalīsimies ģimenes skrējienā un tas nozīmē, ka jaunākajiem skrējiem jau nebūs gads, būs pusgads tikai. Oh, tas būs Jānis. Jā, tas būs Jānis, jā. Tad, jā, ar lielu prieku piedalīšos un aicinu visus izrādīt man konkurenci. Prasē. Es svārstos starp domār, 2,5 starp 1000 un 2,5, bet laikam 2,5 mēģināšu noskrīt. Nu, domāju, ka nu, gan jau patrenēšos un tikšu galā. Organizatori atklāja, ka tas nebūs stipro skrējienu kopija, bet tā tomēr nebūs tikai parasta skriešana. 2008. gadā, kad Latvijai bija 90, mēs skrējām Daugavas stadionā, mēs uzstādījām Guinness rekordus un lēnām, nu, mēs esam nonākuši līdz tam brīdim, kad nu, jau aiz kalniem vairāk nav arī Latvijas 100. Un līdz ar to tāpēc arī radās šī doma, kad apvienot sportisko ar to patriotisko gāru, kas 2008. Gadā īstenībā bija ļoti, ļoti spēcīgs šajā Daugavas stadionā un radīja tādu ļoti, ļoti īpašu auru. Tāpēc gribējās šādu skrējienu veikt un organizēt vēlreiz. Un tā arī radās šis te Lācu Plēšu krosa. Tad apgrūtinājumies, protams, kad esam padomājuši, būs veidot vairāk pie 30 šķēršļiem. Arī bērniem būs, ģimeņu skrējienā būs nevis tāds pliks Mārtiņa skrējiens, bet arī būs kaut kas jāpārvar, jāpārlien. Un pieaugušajiem jau nu, tāds dubļi, stikla kalns, peldēšana nebūs, bet nu, grūtības būs.